Mājokļu pieejamība it īpaši reģionos ir viens no būtiskākajiem izaicinājumiem valstī, un to ir atzinusi arī OECD ziņojumā par Latviju. Kaut arī no valsts puses jau tagad tiek atbalstīt mājokļu iegādē ģimenēm ar bērniem, nozarē iesaistīto personu vērtējumā ar to vien nepietiek. Lai meklētu risinājumu samilzušajai problēmai un izstrādātu Eiropas mēroga rekomendācijas, Valmiera rīkot pirmā tikšanās diskusiju ciklā par ģimenēm aktuālajiem jautājumiem un vairāk Oskars Brasliņš. Valmiera ir pirmā pilsēta valstī, kurā pašvaldības kapitāla sabiedrība īstenojas ieceri būvēt īres namus. Nesen kā eksploatācijā nodoti 150 dzīvokļi, bet pēc domas aplēsēm nepieciešami būtu vēl 1000 dzīvokļu, lai apmierinātu pieprasījumu. Uzklausot Valmieras pieredzi, diskusijā aktualizēti jautājumi, kā šo problēmu risināt un kas līdz šim paveikts. Valmieras vadītāja Jāņa Baika ieskatā, mājokļu politika valstī nav risināta kopš 1991. Gada, jo līdz šim uzbūvēti tikai 2% jaunu dzīvojumā ēku nokopējā skaita. Valstī būtu steidzami kaut kas jādomā, lai veicinātu, jo esošais dzīvojumais fonds tāpat nolietojās, un mēs skatāmies arī no jauniem cilvēkiem, kur viņi labprāt gribētu dzīvot, ja, un, nu, būtu nepieciešama ļoti strauja arī šī te attīstīšana un jauna dzīvojumā fonda radīšana, lai būtu iespēja tomēr šeit palikt, dzīvot, ja, un labos apstākļos. Pašlaik no valsts puses tiek atbalstīta mājokļa iegāde ģimenēm ar bērniem. Ekonomikas ministrija turpina arī strādāt pie grozījumiem, lai programmu pilnveidotu un tā būtu pieejamāka plašākam iedzīvotāju lokam. Veidots arī atbalsta mehānismus, lai palīdzētu pašvaldību kapitāla sabiedrībām veidot īres dzīvojamo fondu, kas paredz subsidēt 10% no būvniecības izmaksām. Turklāt dzīvojamo fondu būtu jāveido tā, lai īres maksa būtu atbilstoša reģiona atalgojumam. Redzam, ka šī pieejamība lielā mērā būtu jādefinē tādā veidā, ka mājsaimniecības netērē uz kopējiem mājokļu izdevumiem. Tas ir īri komunāliem maksājumu apsaimniekošanu vairāk kā 30% no kopējiem mājsaimniecības ienākumiem. Pirkt vai īrēt? Šāds jautājums uzdodas banku un nekustamo īpašumu sektorā strādājošajiem. Viņi komentē, ka jaunie speciālisti nevēlas uzņemties lielas finansiālas saistības, tāpēc dod priekšroku dzīvokli īrēt. Novērotās tendences liecina, ka pieprasījums pēc dzīvokļiem reģionos ir, bet nav piedāvājuma. Ar savu nostāju diskusijās iesaistās arī nevalstiskās organizācijas, uzsvarot, kamēr netiks atrisināta mājokļa pieejamības problēma, tiks bremzēta arī reemigrācija un demogrāfija. Risinājumi ir zināmi, pats galvenais ir ātrums un jauda, ar kādu likumdevēju valsts un pašvaldību līmenī spēs risināt šo problēmu. Ja viņi to nespēs risināt, tad mums, diemžēl, būs jāsaskarās ar vēl lielāku iedzīvotāju skaitu kritumu. Rasta risinājuma mājokļu fonda atjaunošanai ir viena no valsts prioritātēm, tā vērtē ekonomikas ministrijas pārstāvis. Kamēr situācija neuzlabosies, tas bremzēs arī jaunu investīciju piesaisti pilsētās un darba vietu izveidi reģionos. Oskars Brasliņš, Andris Gutmanis, Vidzemes televīzija.